Veliks. Tik tā par laika apstākļiem, bet tūlīt mans kolēģis Tāls sarunāsies ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāju Lienu Cipuli. Paldies, Kristap. Labrīt, Cipuls kundze. Labrīt. Jauns amats un jauni pienākumi. Jāsaka gan, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta iepriekšējā vadītāja aizgāja no amata, jo nu, viena no versijām ir, ka īsti vairs nevarēja sastrādāties ar ministri, jo ar ministri ar Jāni Čakši. Jūs strādājāt ministrijā līdz šim. Kā jūs raksturot attiecības ar veselības ministri? Nu, es ļoti ceru, ka man ies labāk nekā iepriekšējai vadītājai tieši sadarbībā ar ministriju, jā, jo pirmkārt es esmu tiešām strādājusi labu laiku ministrijā kā politiska amatpersona, līdz ar to esmu tā kā saradusi ar cilvēkiem, kas tur strādā. Otrām kārtām, jā, es domāju, ka man ir arī lielāka pieredze tieši noteiktu normatīvu aktu virzīšanā, priekšlikumu izstrādāšanā un nodošanā. Veselības ministrijā ar to esmu strādājusi, tā ir mana pieredze, kas varbūt man ir nedaudz labāka kā iepriekšējai vadītājai. Bet reāli dienesta vadīšana nav tikai normatīvā. Jā, bet dienesta attīstības izstrādāšana, stratēģijas izstrādāšana, kas pašlaik ir uzlikts par tādu pienākumu tuvākiem 5-10 gadiem, kas mums ir gan cilvēku resursu vadībā, gan arī funkciju, teiksim, raksturīgāku funkciju izstrādāšanā, tur ir vajadzīgi politiski priekšlikumi. Jā. Arī ministrija sagaida no manis tos, un es ceru, ka es varēšu tos izstrādāt. Un tas ir ilgākam laikam, bet kā sāks tā turpinās? Šobrīd pats sākums un tieši veselības ministra dodas gaidīt bērniņu, kādu laiku nebūs darbā un veselības ministra pienākumi paša premjera pārziņā. Kā jūs redzat šo posmu, jo tas ir ļoti svarīgs, lai jau sāktu virzīt politiku un pieņemtu jau tādus izšķirošu virzienu lēmumus? Šis laiks tieši, man ir saruna bijusi ar ministri, ir par to, lai es izvērtētu to situāciju, jau esot tur uz vietas, jau sagatavotu cilvēku komandu, kas varētu strādāt ar mani kopā un saprast, kāda veida priekšlikumus mēs virzam tālāk ministriem, kā mēs vēlamies tieši darba plāna ietvarā jau redzēt šīs pārmaiņas. Varētu būt izmaiņas vadībā dienas? Es domāju, ka tas ir tas jautājums, pie kā man ir jāstrādā nonākot dienestā un iepazīstot cilvēkus reāli uz vietas. Jā, jo es nevaru pieņemt lēmumus nenonākot reālajā vidē, neizrunājoties tiem cilvēkiem, kas tur strādā pašlaik, nesaprotot viņu kompetences, iespējas un arī to iespējams lojalitāti man, lojalitātes indeks. Ja? Bet es ļoti ceru izveidot komandu no tiem cilvēkiem, kas tur pašreiz strādā, jo viņu pieredze ir neatsvērama, kas man būs ļoti noderīga. Sacījusi, ka šobrīd dienestā nav nepieciešamas radikālas pārmaiņas, bet ir jārod tādi jauni attīstības izaicinājumi, šeit jau arī pieminējāt. Kas tad ir tās lietas, kuras pavisam noteikti jūsuprāt dienestā ir uzlabojamas vai varbūt pat neatliekami darāmas? Nu, pirmais jautājums, protams, ir plānoto reformu kontekstā arī dienestam būs savas izmaiņas, gan hospitalizācijas plāna ietvaros, gan viso tam līdzīgos dokumentos jau ir ierakstītas lietas, kas mums būs jāizdara. Kas jāmaina? Bet otrs ir ļoti būtisks, ir šis cilvēku resursu nodrošinājums, kas arī kopējā veselības aprūpes nozarē mums ir jāskata, jo dienests nevar atraut risināt šīs cilvēku resursu jautājumus, tādēļ, ka dienestā glābējs nevar strādāt visu mūžu, ja mums ir jāsaprot, kādā veidā tā aprita cilvēku pārmaiņas, kas nāk un aiziet no dienesta, kādā veidā viņi iekļaujas kopā veselības aprūpes nozarē. Jūs pieminējāt reformas laikā arī dienests skar noteikts pārmaiņas, nosauciet dažas svarīgākās. Svarīgākais būs šis hospitalizācijas plāna izmaiņas iespējamās, kas iespējams izmainīs tas gan nozīmē, ko praksē? Staciju atrašanās vietu, gan to, uz kurām slimnīcām, kādos gadījumos mēs nogādājam pacientus. Jā, tas jau ir ierakstīts reformas. Jūs redzējums plānos. Principā, kādam tam būtu jādarbūt? Vispirms ir jāsaprot esošie resursi un ko mēs ar viņiem varam izdarīt. Un jūs strādājāt ministrijā diezgan ilgi. Jā, bet ir labs laiks jau, kad es esmu bijusi privātajā sektorā un man būs atkal no jauna jāiepazīst tās lietas tieši pēc fakta, kā tas darbojās novados un reģionos. Es ceru, jums nav bijis bieži jāsauc ātrā palīdzība, bet noteikti no kolēģiem vai arī jau pati iedziļinoties redzat, nu, kas šobrīd ir tās lietas, kas nestrādā. Vai strādā ļoti klībi?
Kopumā dienas tiek ļoti labi ar saviem pienākumiem galā. Ar visu milzīgo caurumu personālā? Ar visu milzīgo caurumu personālā es varu teikt, ka tiešām dienas darbojas un uzticības līmenis sabiedrībā arī ir pietiekami augsts. Tas, ka mums ir efektivitātes problēmas, tas, ka dienests nodarbojas bieži vien ar sev neraksturīgām funkcijām, ne tikai ar dzīvības glābšanu, veselības saglabāšanu, tie ir sekundāri izsaukumi, kas mums ir ļoti augsti. Līdz ar to mēs arī varam runāt par neefektīvu finansējumu izlietojumu. Tās ir problēmas, kas vairāk skan pārvaldību, ja, bet domāju, ka ar tām funkcijām, kas dienestam uzticētas, dienests tiek galā labi. Kā jūs risināsit to stāstu par atalgojumu, kas ir pieaudzis? Līdz ar finansējumu pieaugumu veselības nozarē dienestā, bet tajā pašā laikā paralēli viņš ir pieaudzis arī blakus esošajās struktūrās, uz kurām tad ir jāizplūst neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķi, un, kā viņi paši saka, tas turpināsies, jo tā starpība joprojām saglabājas atalgojumā. Mazāka dienestā, lielāka citur. Kā risināsit? Jā, šis būs mans galvenais uzdevums – strādāt pie tā, lai es sabalansētu šīs te atšķirības. Tas nav tikai atšķirības starp dienestu un slimnīcu uzņemšanas nodaļām, piemēram, bet arī ar atalgojumiem citās iestādēs ārstiem. Jūs pieeja? Jā, man būs jāpamato ministrijā, kāpēc tas tā nevar palikt. Un visdrīzāk pie sarunas nākamo reformu un algu pieauguma kontekstā mēs atgriezīsimies tieši, lai šīs disbalanses starp neatliekamās palīdzības dienestu un citām struktūrām tikt mazināts. Šis ir jautājums šī gada laikā, lai dabūtu naudu nākamā gada budžetā. Noteikti. Ja? Es to varu teikt, ka es par šo gadu, es domāju, ka ir tik daudz izdarīts, gan naudas piesaistīšanā no ministrijas puses, gan arī reformu iezīmēšanā, ka es domāju, ka šā gada kontekstā tas nav vairs risināmo jautājumu lokā, bet noteikti uz nākamo gadu tas ir viens no pirmajiem jautājumiem, kas man būs jārisina. Ļoti īsi pēc būtības. Jūs pieminējāt šos sekundāros izsaukumus. Tie ir tie izsaukumi, kur varbūt ir tādas vieglas lietas, kuru dēļ varbūt nevajadzētu kustināt to brigādi. Ar ko jūsu vadībā pacientiem, potenciāliem skatītājiem šobrīd būtu jārēķinās? Būs grūtāk izsaukt ātro palīdzību, nepieejamāk tā varētu kļūt uz tādiem ikdienišķākiem izsaukumiem, kuru varbūt nevajadzētu pat saukt? Noteikti nē, bet šie sekundāri izsaukumi ir jāpēta viņu struktūru. Tas ir viens no uzdevumiem, kas man ir šajā divu mēnešu laikā jāizdara, kamēr ministri ir prom būt, ne, jo tas ir ļoti svarīgi, kādus risinājumus mēs varam piedāvāt. Tas nekādā gadījumā nedrīkst būt uz tā rēķina, ka pacientiem sāk tos uztraukums, un viņi drīkst vai nedrīkst. Jā, mums, acīm redzot, ir jāskaidro sabiedrībai, tas ir viens, kur ir tie gadījumi, kad iespējams ir jāmēģina pašu spēkiem tikt līdz slimnīcai, bet otrs mums ir noteikti jāstrādā sadarbībā ar primārās veselības aprūpes jomu, tas ir ģimenes ārstiem, un tamlīdzīgi, lai pieejamība veselības aprūpes pakalpojumiem tiem, kas pacientiem varbūt nepieciešam, netikt risināt ar neatliekamās palīdzības dienestu palīdzību. 90 sekundēs, ja reiz par skatītājiem, tad arī skatītāja jautājums, to sagatavojas Andrejs. Jā, un viena no skatītājām apraksta šādu situāciju. Dzīvojam Rīgā, ģimenē notika nelaime, bija jāsauc ātrie. Atbrauc ātri, bet ārsts tā arī sacīja, nevar izdarīt neko daudz, jo vienkārši nav medikamentu. Aizvedu slimnīcu un tikai pēc ļoti ilgas gaidīšanas beidzot saņēmām palīdzību. Un jautājums ir, cik pienācīgi un atbilstoši jūsuprāt ir ekipētas mūsu neatliekamās palīdzības brigādes? Cik pulskundze? Neatliekamās palīdzības brigādes ir ekipētas tieši tādam nolūkam, lai pacients tiktu nogādāts stacionārā. Tas, ka neatliekamās palīdzības dienests šodien pilda šīs funkcijas sev neraksturīgās, ka viņi aizbrauc mājās un bieži vien mēģina sniegt turpat palīdzību, lai nepārslogotu stacionārs, tas ir viens no sekundāro izsaukuma piemēriem, kas tā kā būtu jārisina. Ekipējums ir absolūti piemērots tam, lai pacients ārkārtas situācijā tiktu nogādāts stacionārā. Tad tādai situācijai, kāda aprakstīja skatītāji, patiesībā būtu jābūt normālai. Nē, tāda situācijā, kur apraksta skatītājs, bija pareizi, ka pacients tika nogādāts stacionārā, kur viņam tika sniegta palīdzība. Nebija apmierināts. Jā, viņš acīm redzot gaidīja, ka tas notiks mājas apstākļos, bet tas nav pareizākais risinājums, noteikti nē. Liels paldies par šī rīta sarunu. To mēs sakām Lienai Cipulei, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta jaunajai vadītājai. Paldies. Turpinām 900 sekundes jau pēc brīža.